Ir oktobra sākums. Un es nezinu, kas man ir iekodis, bet es esmu izdomājis, ka es piedalīšos laivošanas maratonā. Gaujas bāziens. Visos papīros rakstīts, ka distance ir 100 km, bet patiesībā viņi ir 93 vai 94. Sākums ir Strenčos un beigsim, principā, pretī Braslas ietekai Gaujā. Ar ko es atšķiros no pārējiem laivotājiem? Ar to, ka man ir stipri lēnāka laiva, ka man nav nekādas pieredzes šādos pasākumos. Un es ļoti, ļoti ceru, ka man nebūs daudz pa tumsu jābrauc. Vispārējie tas apbraukuši ar raķetēm. Es pagaidām te vienīgais tāds bišķiņ muļķīts. Bet ir labā ziņa. Man ir iedots pirmais numurs. Tātad es būšu vadošais no beigām. Kāda ir tava prognoze, cik stundās es nobraukšu? Un vai vispār nobraukšu? Nobrauksi? Cik stundās? Es domāju, ka 12 stundās vajadzētu nobraukt. Sveikinta! Sveiks, Māri! Kādas ir tavas prognozes, cik stundās es noērēšu? Tā, 12. Kāpēc visi domā, ka es esmu tik ātrs? Mans mērķis ir zem 15. Jo, zin kā, galvenais tajā nolikumā bija rakstīts, ar gribas spēku var nepietikt. Ir jāmāk airēt. To otro es nemāku. Tā kā pārbaudīsim, vai man ir gribas spēks. Aiziet. Sākās. Esmu nobraucis aptuveni 100 metrus un pirmie laivotāji jau sāk pazust miglā. No jau es burtiski knapi redzu, ka vispār cilvēks, kas priekšā. Redzēsim, vai mēs nekārsimies augšā. Sekls ir. Rīts ir pārtastīgs. Mazliet kniebis pirkstos, bet visādi citādi. Vienkārši līdzars, principā, saulēktu sākām. Maza migliņa uz upes. Priekšā es jau vairs nevienu neredzu. Pēdējām plusi, vai ne? Jā! Filmiņu. Es skatos uz priekšā braucošo Intu un es saprotu, ka viņi reāli izdara divreiz mazāk kustības kā es. Un kustās nedaudz ātrāk pa mani. Tā arī ir tā lielā laivu starpība. Skatās, ka braucam iekšā Strenču krācēs. Galvenais, lai pietiekam daudz ūdens. Īstenībā esmu diezgan pārsteigts, cik ļoti izbraucam viņi ir pie šitā zemā līmeņa. Es biju pārliecināts, ka te visi čakarēsies ar laivas stiepšanām akmeņi būs ārā, bet nē. Kruta. Ir 8,57 un mēs esam, kādi mēs? Es esmu nobraucis 7 km gandrīz. Šobrīd es it kā virzos pēc tā grafika uz 12 stundām, bet šīs posmas bija ar straumu. Liela daļa bija Strenču krāts. Tālāk upe mazliet nomierināsies. Un gan jau, ka šito tempas tāpat nesaglabās visu laiku. Gauja teikt tik saka, ka visu laiku tā lietas ir iekšā. Ūdenī tā viņš ir pret smiltīm atdurās. Šis krasts ir leģendārs. Šī tā vieta, kur mēs ar Edgaru Gaujas braucienā uz 6 gadiem uztaisījām sev pirtiņu. Šajā 2024. gadā Latvijas upēs notika 8 maratona airēšanas sacensības, no kurām 4 gāja Latvijas airēšanas maratona kausa ieskaitē. Sākot ar Zombiju ir salīdzinoši jauns pasākums, tad leģendāro un vienu no garākajiem, ja ne pašu garāko airēšanas maratonu Eiropā – Gauja XXL, ko es gribētu dēvēt par Latvijas maratonu emocionālo līderi. Protams, neaizmirstot leģendāro Salatas smaucienu naktī un Gaujas bāzienu, kas arī tur savā pūrā krietnu vēsturi. Pasākumi, kas nav iekļauti kausā, kā Supkinga maratona Salats, Gaujas mežonis vai Daugavas atmiņu kaus, ir pavisam jauni. Un iespējams, ka jau nākošgad vai kādu gadu vēlāk arī tie tur būs. Un to es arī novēlu. Izvēlēties, no kā ir, pie tam visi maratoni izkārtot visas laivošanas sezonas garumā un atrast vismaz vienas sacensības, kurās piedalīties nebūs nekādas problēmas. No šīs ir tas brīdis, kad es esmu uz upes palicis viens. Es vairs, ja visu laiku vēl Intu redzēju tālumā, nu tad arī tas ir beidzies. Daži droši vien jautās,
Nu kā ir, ka tu esi piekdaļā distanci un tu jau esi stabili pēdējais, bez varianti kādu apdzīt. Ir forši, nopietni. Ir daudz labāk apzināties, ka tev vienkārši vairs par neko nav jāuztraucās. Un šis ir veids, kā tu vari piedalīties maratonos. Ja nopietni, es pēdējo reizi laivā sēdos mazās juglas braucienā. Tas bija martā. Man bija tik ļoti aizņemta vasara ar visu kaut ko, ka šī izņemot vienu reizi, kad es ar bērniem 16 km ar kanoē nobraucu pa Gauju. Šī ir nākošā reize, kad es sēžos laivā. Un iespējams, es esmu vissliktākajā formā, kādā esmu bijis pēdējo kopš bērndārs. Pulkstens ir 10:25 minūtes. Es burtiski esmu tajā grafikā, kas ir vēl 12 stundu režīms. Lai jūs vēl vairāk saprastu, kāds izlēms es esmu leduskapī aizmirst savus pusdienas. Labi, ka man ir kaut kādi šokolādītes un tur 4 cepumi. Ar to būs jāiztiek. Patiesībā šobrīd braucu ne tajās drēbēs, kurās es gribēju braukt. Jo arī tās palika mājās. Es nezinu, kāds atmaksāsies vēlāk uz vakaru, ka paliks vēsāks, bet šobrīd vēl var izdzīvot. Mēs samainamies ar Intu. Esam tuvu pie kāds krāsēm. Uzmanību, bīstamas krāsas. Un izskatās, ka tur arī ir vārtiņi salikti. Patiesībā šis nav pirmais tāda veida pasākums, kurā es biju plānojis piedalīties. Maijā bija pieteicies Gauja XXL maratonam, bet kāda iemesla dēļ tieši pirms sacensībām nedēļas laikā zaudēju 8 kg sava dzīvesvara. Droši vien var noprast, ka tas nebija saistīts ar sportiskajām aktivitātēm. Valmieras tilts. Tātad 25 km izvēles muguras. Tā ir mazliet vairāk kā ceturdaļa. Vēl šobrīd tagad ir 11 un 17 minūtes. Joprojām es vēl tā kā eju pēc tā 12 stundu grafika. Vienu lietu gan es gribētu ieteikt maratona organizētājiem. Savā starpā sarunājiet, lai starp pasākumiem būtu vismaz 2 nedēļas starpā, jo diez vai tādi kā es vēlas un var pacelt šādu briezienu 2 nedēļas nogales pēc kārtas. Šobrīd šeit ir burtiski 11 centimetrus dziļš. Ir nāpi laiviet prop ūdeni un šās sekvās vietas. Ejam daudz enerģijas. Parasti maratonisti saka, ka viņiem tie grūtākie ir tie kaut kādi 70 kilometrus un tā tālāk. Es domāju, man tas būs krietni ātrāk. Valmieras apveceļi. Pagaidām viss iet labi, bet tūlīt sāksies aptuveni 12 kilometru dīķu posms. Pulkstens ir 11 un 57 un es esmu pie Jumaras ietekas. Tas nozīmē, ka es sāku jau aptuveni kāds 10 minūtes zaudēt tam grafikam. Principā šobrīd es esmu, ja tā ļoti rūpīgi, burtiski gan drīz trešdaļu nobraucis. Es redzu, ka vēl trešdaļas puslīdz normāli nobraukt, un man liekas, tad tas 60. kilometrs man tur sākas spārdīt. Jācer, ka izvilkšu bez uzkāpšanās. Blins, te ir tik cekls. Viss sāku sēsties virsū. Baigi maz ūdeni. Tūlīt brauksim garām Sapas nometnei. No Valmieras līdz Cietiņiezim Sapas nometni kaut kur aptuveni pa vidu. Un es kaut kā biju baigi cerējis, ka blenžot laivā un ūdenī, es esmu viņai jau garām pabraucis. Nē. Pirms brauciena es zināju, ka teit ir 13 km vienkārši praktiski stāvošs ūdens. Zem ūdens ir tūkstnesis. Viens vienīgs smilts. Jau ir tā, kad vēders burkšķi, dibens nospiests, izņemot tam, ka kamerai nomainīju bateriju. Es visu laiku airēju, jo šai laivai ir ļoti vienkārši. Skatieties triku. Neairēju un viss, un aiziet jūriņā. Un tad atkal uzsākt šito visu. Tas ir daudz vairāk spēku. Ka nenāk tas Cietiņiezis, te vispār ūdens pilnīgi stāvs vietas. Šis ir ar ātrā viens sliktākais posms taisni priekšu airēšanas. Es tālumā redzu Cietiņiezi. Pulkstens ir 1 un 25 minūtes.
Ir noērēts 41 km. Es joprojām esmu grafikā 12 stundu. Teorētiski šo laivu tādu ātrumu nevajadzētu uzturēt, tad sevišķi šitajā posmā. Bet kaut kā man tas šobrīd vēl izdodas. Sanāca cilvēkiem glābt futbola bumbu. Viņa nokritusi lejā no klīca. Lūdzu, vai nevaru izlīdzēt. Esiņas tev nedošu, bet apbalvojums. Esiņas tikko paēdu, ja kas. Nu nekas, es īpaši saldums neēdu tad. Labi, tad. Paldies. Nu, super. Īstajā brīdī trāpīja. 2 dāsas vēdrā. Laižam tālāk. Atradīšu kādu klusāku, mierīgāku vietu. Tad arī visdrīzāk apstāšos. Kārtīgi paēdīšu. Un es atkal esmu godpilnajā pēdējā vietā. Nododu Intai stafeti godpilno, lai viņi tur to pozīciju. Es beidzot atradu vietu tur paēst. Tātad manas pusdienas šokolādes cepumi vai šokolāde. Tas ir viss, kas man ir. Stulbais Māris. Atgriežamies trasē. Aiziet. Uzreiz pēc bišķi tāds pauzīts, ka ir atpūties uzreiz tādu vieglums sajūt. Liekas, viss tik viegli iet. Labais. Varbūt biežāk jāuztais. Nevis tikai ik pēc kuriem 44 kilometriem. Es īstenībā diezgan gaidu Raunas nometni. Un, man liekas, tad tajā brīdī, kad tu redzi, ka tas cipars līdz beigām sāk palikt mazāks nekā tas, kas tev ir jau aiz muguras. Man liekas, tas bišķiņ sāk palīdzēt. Bet, protams, braukt vēl tikko daudz. Godīgi sakot, man liekas, tikai jau tās sajūta, ka jau veselu dienu ir aizvadīta. Pulkstens ir 2:53. Un esam pie Raunas nometnes. Šī ir tā vieta, kur jau es esmu nobraucis nedaudz vairāk kā pusi. Vairāk vai mazāk. Es būtu gājis arī pēc tā ātruma arī tagad pēc grafika. Pēc tā 12 stundu. Bet tā ēšana un bumbas glābšana pie sietaņiežu un principā par kodām 20 minūtēm apmet. Tas grafiks drīzāk iet uz kodām tām 13 stundām, nevis 12. Un skaidrs, es to ātrumu nevaru atķert atpakaļ. Es varu tikai vēl kaut kur pakāst. Bet nu brauksim skatīties, arī 13 stundas būs ok. Īstenībā te pie ceļiem tā oma bišķi labāk palika. Te tajā gaujā visu laiku tāda konstanta straumīta. Vieglāk un ātrāk iet uz priekšu. Ja tur bišķi pie tās valnieres, tad bišķi sāk sēsties baķis. Varbūt arī saistībā to, ka paēd. Bet palika atkal vieglāk, bet nu redzēs, cik tā būs. Ja lielajiem puikām, jeb ātro laivu braucējiem uz to Sotaku vai 100 kilometriem, ko viņi parasti brauc maratons, viņi saka, ka slēdzās iekšā bez pie, nezinu, 70 kilometra. Un tad man ir uznācis tagad tas besis, bet tas ir pie 55 kilometra. Līdz šim zemākais punktiņš. Bet es kaut kā ticu, ka vajadzētu vienā brīdī atlikt. Nu, vismaz bišķi. Protams, ka vieglāk jau uz tām beigām nepalikt. Nav jau arī tā, ka tas tā ķeli liek nost. Bet ir tāds uznācis pārdomu brīdis. Ir 3:47 minūtes. Un es esmu pie Jāņarāņa. Es esmu noairējis 56 kilometrus. Tas nozīmē, es esmu noairējis par 18 vairāk, kā man vēl ir atlicis. Nu, es esmu, tas ir 63 km, es esmu jau nobraucis. Likā ir visu laiku, ik pa 5 minūtēm, tas besis, jeb garīgais, tas staigā. Tad ir labi, tad atkal tāds uznāk. Nekāds, tad atkal labi. Ja es kaut kādā brīdī te pēkšņi nesalūzīšu, uz ķūķu krācēm es pa gaismu tikšu. Bet, nu, ja tā paskatās, 2/3 ir nobraukts, palikuši
tikai 30 km. Pulkstens ir bez 4:05 un esmu pie Leņķuras. Vairāk vai mazāk vēl turos pie kaut kāda plāna. Pagaidām vēl kaut kā tāds, protams, nogurums ir, bet nevarētu teikt, ka es te kaut kur baigi klibot. Vēl nē. Kaut kur tādās ļoti garās taisnēs. Man liekas, ka es vēl redzēju kaut kur rindu tur tālumā. Bet viņa malacis. Viņa ir ātrāk par mani šodien. Visdrīzāk, ka lielie puikas jau kur galā ēd zupiņu. Izdzer kā daliņu droši vien. Nu, man vēl tas kādas 4 stundas nespīd. Es esmu nobraucis kaut kāds 68 kilometrus. Tas ir ļoti tuvu tam maksimumam, ko es esmu veicis vienā dienā. Liekas jau, ka jā, ka nāk ar vien tuvāk un tuvāk tā uzvara. Bet nu tur tas noskaņojums ir burtiski tā kā pa viļņiem. Augšā lejā ik pa 5 minūtēm. 1,5 minūtes tev liekas, ka chill, dodiet vēl 20 km klāt, mierīgi nobliezīšu. Nākošās 5 minūtes. Tev liekas, ka tev gribās veikt tos pašus 25, kas vēl palikuši. Bet nu jāčemšam uz priekšu. Ir bez 5:06 un es pie Kvētens nometnes. Es esmu nobraucis gandrīz 73 km. Tātad vēl 20 km. Un es pilnīgi droši varu teikt, ka tik daudz kā šodien es vienā dienā vēl nekad neesmu nobraucis. Bišķi sāk līst ārā visādi ķermeņa defekti. Pleci, rokas, muskuļi, mans lateriālais epikondulīts, nedaudz arī neizoperētais menisks. Tur tāds komplektiņš vācās. Nē, tie pēdējie 20 km. Tā laikam būs tā gribas spēka pārbaudi. Jo, nu ir tā, ka nav vairs tā, ka ar baigo kaifu airēju. Tagad mazliet straumīt labāk paliks. Izskatās, ka ķūķkrātis noķersim pa gaismu. Tik forši, ka pēc ilgiem laikiem ir kaut kas līdzīgs straumei. Ja nebūs ātrāk, tad vismaz vieglāk. Briedīšu iezas. Tas nozīmē, ka drīz būs briedīšu nometni, kurā es piestāšu uz mazu brītiņu, lai sagatavotos tumsai. Nu, esmu nobruņojies līdz brošai. Tagad laižam līdz uzvarai. Pulkstens ir bez 4:07 un es dodos iekšā ķūķu krācē. Es saprotu, ka jūs visdrīzāk baigi labo attēlu par šito nesaņemsiet, bet es esmu baigi priecīgs, ka es šito te pasākumu paspēju izdarīt pa bišķiņu vēl gaismiņu. Protams, nav tā, ka šitās krātas būtu kaut kas vājprātīgs un mežonīgi sarežģīts vai kaut kas tāds, bet viena lieta ir braukt viņas pa dienu, otra lieta ir naktī. Un gauja pietiekami platu, lai tajā būtu grūti saskatīt, kurā vietā ir labāk to darīt. Vismaz man tik jaudīgi upuri nav. Brauksim iekšā. Vēl kāda pēdējā, ja viņu var saukt par kaut kādu nopietnu krācītu uz gāvis, pēc tam jau būs miers. No viss tagad es maksimāli maukšu līdz brīdim, kad es vairs neko neredzēšu. Tikai tad es slēgšu luktūras iekšā. Principā man vēl aptuveni 2 stundas, nu varbūt bišķiņ mazāk palicis. Lai vai kā pēc kaut kādiem 80 nobrauktiem kilometriem, tev vairs krāts principā nesagādā tādu prieku, kā tas būtu. Nezinu, ja tas nobraucis 20, 30 vai 40, bet jāsaka tā, ka viņas ļauj tev vismaz uz brīdi aizmirst par nogurumu. Tā straumīti labi, un te kādu laiciņu būs labi. Principā līdz Līgatnes pārceltuvei ļoti labi skries upē. Nu gan šķiet, ka laiks ieslēgt lukturus.
Opā! Tikko lasis man blakus lec. Nevarētu teikt, ka es tur tā baigi ar to lūk, tur kaut ko super redzu tālu. Bet gaismiņi ir un tas ir pats galvenais. Airei tagad līdz pārcelt vai tad noziņot. Kā mums atkal vēl viens lasis lec. Viņam laikam tā gaismiņa patīk. Esmu pie Līgatnes pārceltums. Ir bez 28. Man vēl palikusi ir aptuveni stunda, ko airēt. Gurīgi sakot, es pēc 10 minūtes esmu pierāvis tam grafikam klāt. Varētu būt, ka es bišķiņ pirms 9 jau būšu galā. Cerēsim, ka tā. Vajag grūti naktī braukt. Tur jābūt ļoti labam apgaismojumam. Bet tad, kad uznāk migli, tad nāk pie redzi laivas galu. Es pārkārtojos uz kreiso krastu. Un principā no viņa neatkāpšos. Nu, mēs sāksies, būs finišs. Es jau par to parunāt normāli nevaru. Es esmu ļoti tuvu beigām. Varbūt kaut kādi daži 100 metri. Es pat redzēju tālumā gaismiņu. Nu, jāsaka tā, ka var braukt arī tiem, kam ir liels gribas spēks. Es nezinu, kas notika pēc ķūča krācuma, ko man atkal pabērās. Bet šitais tumsas gabals, nu, es negribētu teikt, ka es biju stāvā sajūgsmā pa viņu. Es jau redzu, jā, tālumā gaisma. Labais. Paldies, ka skatījāties. Ceru, ka jums bija interesanti. Bet 29. Tā vēlreiz, uz kurien man jādodās? Ok, paldies. Bļāviens, es vēl neesmu finišējis. Nē. Tas ir līdz turienei? Jā. Un pēc tam apakaļ? Ak, Dievs. Kas man ar to boju jādara? Labi. Vecam nogurušam onkulim vēl jābrauc līdz bojai. O, reku ir foršā boja. Yes. Viss. Gatavs. Braucam mājās. Zupa vēl silta? O, paldies. Zini kā, gribētos citēt klasiķi Daugaviņu, kur ir alus.